Re! Viss ēters ir te! Valmieras drāmas teātra jaunajā spēles vietā Kurtos melnajā kastē visi aktieri slēpo. Tā ir režisora un scenogrāfa Reinusa Hanova ideja. Norvēģu mūsdienu dramaturga Juna Fosa ģimenes drāmu vārds izspēlēt slēpojot. Vajadzētu kaut ko īmest. Viņas autors piedāvā šo tēmu, ka kamēr lieta nav nosaukta vārdā vai viņai nav iedots vārds, viņa neeksistē mūsu apziņā. Un tas tātad izrādē tiek izspēlēts ģimenes attiecību modelī, kamēr mēs nenosaucam vārdā problēmu, tikmēr tā problēma mūsu ģimenē nav. Un, ja mēs to paskatījos tādā plašākā kontekstā, manuprāt, šobrīd, kad mākslinieki iestudē vai dara savu darbu, viens no tiem aspektiem ir tomēr pasaules situācija un karš. Un katrs mēs, varbūt, kaut kas dižos nevaram ietekmēt valstiskus procesus, jo mums nav tāda pozīcija. Bet tas, ko mēs noteikti varam ietekmēt, mēs varam ietekmēt savas ģimenes mikroprocesus. Tu tagad būsi tāds! Lūgu vārds vēsti par ģimenes nespēju patiesi sarunāties un būt atklātiem. Jauns pāris pirmoreiz ierodas pie meitenes vecākiem, lai atklātu, ka viņa gaida bērnu. Bet vecāku mājās katrs dzīvo it kā pats par sevi, un tā vietā, lai apjautātos, kā otrs jūtas, runā par laiku vai iet gulēt. Te varbūt ir bišķiņ no it kā nedaudz uz kaut kādu absurdu pavilgts, bet tas, ka cilvēki nesarunājas vai sarunājas ar lielām grūtībām, tā jau ir akūta problēma. Un sevišķi tagad ar to, kas notiek pasaulē, viss ir diezgan mēmi. Un, nu, tad tā ir tāda droša lieta, par ko runāt ir, piemēram, laiks ārā un ko varētu vakariņās iztaisīt. Laikam šis darbs ir par to aktierisko nekaunību un atļaušanos un tādu brīvību, aktierisku pašapziņu kaut kādu. Tāds banāls teiciens, ka katrā jokā ir daļa joka. Nu, tad, godīgi sakot, drīzāk laikam to pusi būs, ka gribētos runāt par kaut kādām lietām, kas mums sabiedrībā eksistē. Tā kā tā nu tās pļaus sejā gluži. Tā labāk tā kā pa joka, tā kā it kā caur puķēm, it kā tā. Telpas vizuālajā risinājumā Reinis Suhanovs radījis abstraktu ziemeļniecisku nosacītu vidi ar neonu gaismām kā ziemeļblāzmu, eņģeļa matiem un bālu sauli. Bet aktierus uz slēpēm uzlicis domājot par pandēmijas laikā popularitāti guvušo distanču slēpošanu. Skandināvi pietiekami arī depresīva vide un lāsot par to, kā viņi vispār notur savu labsajūtu kaut kādu. Viena no tām lietām, ko viņi dara, viņi ir dabā un piedzīvo gaismu. Un tāpēc es vēlējos kaut kādā veidā ienest gaismu spēles. Šī gada pirmā pirmizrāde jaunajā Valmieras teātra mājvietā Kurtuva jau šovakar. Aneta Lesīte, Zigur Cēcāns, Latvijas televīzija.